mūsu labdarības akcija kopā ar aizsarg cimdiem un aizsarg brīlēm ir maltišu komplekti ukraiņu karavīriem fronte, un tagad mēs parādīsim, kas ir iekšā katra no komplektiem. Pārsildošo pusdienu komplekti ar reagentu, to var sildīt, lai ir siltas pusdienas, par to jau ir viens video, un maize, auzu pārslu putra, salvetīte un kafija, tēja, cukurs, karote, konfektiņa. Rieksti ar rozīnem un nusli un šokolādes batoniņš. Pie tam, ja nav apests viss, visu var atgriezt iepakojumā un to ļoti ērti aizvert. Ziedojiet pusdienu komplektiem ukraiņu karavīriem, lai viņi sajustu mūsu atbalsta roku, lai viņi ir motivēti, enerģiski un paeduši. Paldies jums visiem!